Sveicināti pēdējā no četriem video. Šodien apspīsim matemātiku. Neatkarīgi no tā, vai jūs pieņemat lēmumus pirms flopa, vai jūs pieņemat lēmumus pēc flopa, vai tas ir sībets, vai jebkas, vai tas ir valjūbets, vai blefs. Pokers savā ziņā ir ļoti saistīts ar matemātiku, tas mazliet pamatzināšanas matemātikā tomēr ir vajadzīgs. Lai arī nekādi baigie sažģītiem ienādojumi nav jāsaprot, bet 7. Klases matemātika tomēr ir jāzina. Apspīsim, kas tad rauti? Un kā mēs rēķinam altus un ko tas īsti nozīmē. Un apstīsimies, kas ir potodi un kā mēs varam izmantot potodus, kā tie saistīti ar autiem. Auti ir kārtas, kas palīdzēs uzlabot jūsu kombinācijas stiprumu. Lielākoties šeit tiek runāts par droviem. Kad jums ir, piemēram, straight drops vai jums ir flash drops, un cik ir kārtas jums palīdzēs iegūt šo straight vai šo flash, jā. Citās situācijās jums varbūt ir viens pāris un cik ir iespējamība, ka jums atnāks divi pāri un tam līdzīgi. Apstīsim uzreiz piemēru. Jums ir 9-8. Mēs pieņemam, ka jūs zinat, ka jūs pretiniekam, jeb otram spēlētājam ir tūzes kungs. Un flops ir tūzes 7-6. Jums ir straight draws un pretiniekam ir top pāris. Un cik kārtas dos jums kombināciju, kas ir stiprāka par jūsu pretinieku kombināciju. Tad jūs cenšaties iegūt straight un jums ir nepieciešams vienu desmitnieks vai piecinieks. Cik kavā ir desmitnieki? Kavā ir 4 desmitnieki. Un kavā ir 4 piecinieki? Kopā saskaitot, tās ir 8 kārtas, kas jums der, un kas jums dos šo straight. Citiem vārdiem runājot, jums ir 8 auti. Saskaitam, cik kārtas jums der, un jūs zināt, cik jums ir auti. Nu, bet jūs varat prasīt, kāda atšķirība, man ir 8 auti, un ko es no tā iegūstu, ja? Atbildi diezgan vienkārši. Kārtas kavā ir aptuveni 50 kārtas. Vienkāršības dēļ mēs pieņemsim, ka ir 50, jo, teiksim tā, kļūdu par 1% neko daudz nemainīs. Jums der 8 kārtas, kavā ir 50 kārtas aptuveni. Tātad jums dara 8 no 50 kārtīm, kas ir vidēji 16%. Tātad, ja jums ir 8 auti, ja jums ir 16% iespēja, ka jūs sagaidīsiet kādu no šiem autiem, bet jums ir jāņem vērā, ka uz flopa skatoties nāks vēl 2 kārtas, vēl nāks turns un vēl nāks rivers. Un 16% no kārtīm jums dara, un pastāv tātad 16% varbūtība, ka šo kārtu iedalīs uz turna, bet pastāv arī 16% varbūtība, ka šo kārtu iedalīs uz rivera. 8 auti, kas jums dod 16% varbūtību sagaidīt savu kārti, katrā nākamajā kārtī, tātad turnā vai riverā. Vēl sagaidāms 2 kārtas, tātad 16% reiz 2. Jums ir open-ended straight draws, jums ir 32% iespējamība sagaidīt viņu, ja jūs atrodaties uz flop tajā brīdī. Ja jūs zinat, ka jums ir 8 kārtas, kas jums dara, tad jūs varat teikt, man ir 8 auti, izklausīsies gudrāk. Principā tas, ko es jums tikko parādīju, tas ir tāds lietas kā reiz 4 likums un reiz 2 likums. Skatoties, pieņemsim, ka ir izdalīts 4 kārtas, jūs esat uz turna un jums ir 8 auti. Jūs darat diezgan vienkārši. Jūs paņemat 8 autus, reizinat ar 2, jūs iegūstat 16%. 16% apzīmē varbūtību, ka uz riveriem aizvērās streits. Tātad šis saucās reiz 2 likums. Tā kā uz flopa esot ir 2 reiz lielāka varbūtība, kā aizvērsies uz streits, tad jūs paņemat savu autu skaitu, proti šajā gadījumā 8, un reizinat ar 4. Jūs iegūstat skaitli 32, ko mēs ieguvām arī iepriekš. Tas saucās reiz 4 likums. Tad kāda ir jēga šiem likumiem? Jūs iegūstat aptuveni procentu, ka jūs uzlabosiet savus kombinācijas stiprumu līdz riveram. Izmantojot reiz 4 reiz 2 likumu, jūs šo saprēķinu varat izdarīt galvā ļoti ātri un vienkārši spēlējot pie galda. Jums nav vajadzīgs kalkulators, jums nav vajadzīgs pieraksti vēl, nezinu kas, un jums nav vajadzīgs sarežģīts matemātikas formulas. Vienkārši reiz 4, reiz 2 un viss. Ok, ko tad nozīmē šie 32% un ko tad īsti dod zināt, cik ir procenti, ka aizvērsies streits? Lai jūs zināt, to mums ir jāapskata, kas ir potodi. Potodi tā ir likmes, kas jums jākolo attiecību pret kopējo potu izmēru. Lai jūs saprastu, uzreiz pastāmies piemēru. Pots ir 50 big blend liels un spēlētājs, par kuru jūs spēlēt, izdara likme 25 big blendi. Tātad kopējais pota izmērs ir 50 big blendi, kas jau bija, plus šī likme 25 big blendi. Kopā 75 big blendi. Jums ir jākolo 25 big blendi. Tātad potodi ir 25 pēc 75. Ko mēs varam pārveidot kā attiecību 1:3, ja lai mēs to varētu izmantot ērtāk, mēs to varam pārreģināt procentiem. Tātad burtiski mēs to saīsinām uz 4 daļām. Jums ir jākolo 1:3 jau esošajām potā. Ja 4 daļas ir kopā, tad 4 daļas mēs varam izteikt kā 100%. Un ja mēs to izsakam 4 daļas kā 100%, tad viena daļa, kas jums ir jākolo, sastāv 25%. Potā esošie 75 big blendi, jeb 3 daļas sastāv atlikušo 75. Potods var izteikt divos veidos, to var izteikt kā attiecību, kā šeit mēs apskatāmies 1:3, vai arī to mēs varam rēķināt, tātad kā mēs tikko to darījām, un izteikt potods kā procentus, tātad 25%.
ko mēs darām, tad, kad mēs izsakam potodus? Potodi mums palīdz pateikt, vai mēs varam izdarīt kolus, vai mēs varam izdarīt attiecīgu kolu. Iepriekšējā slaidā mēs apstījāmies. Piemēram, kad jums ir 9-8, un flops ir tūzes 7-6, un jūs pretiniekam ir tūzes kungs. Un tad tas jautājums ir, vai jūs varat kolot šo likmi, ko pretinieks izdara 25 big blindi, ar savu open-ended trade draw, ja jūs pretiniekam ir tūzes kungs. Un to jūs izdarat ļoti vienkārši. Jūs vienkārši salīdzinat iegūtos potodus proti 25% ar procentiem, ko mēs ieguvām iepriekšējā slaidā. 32% iespējamība, aptuveni, ka jūsu draws piepildīsies līdz riveram. Tātad, ja iespēja, ka jūsu draws piepildīsies, jeb jūsu roku uzlabosies, ir lielāka kā potodi, tad jūs varat izdarīt kolu, kas ilgtermiņā jums ienesīs naudu. Proti, atbildi tātad, vai jūs varat kolot šo likmi? Pareizi atbildi ir jā, jo varbūtība, ka jums atnāks tātad vai desinieks vai piecinieks, ir 32%, bet potodi ir 25%. Varbūtība ir lielāka par potodiem, un jūs varat profitabilitāti teikt veikt kolu. Ok, šajā pēdējā video mēs apskatījām autus, varbūtības, kā arī mēs apskatījāmies potodus, un kā tad šīs lietas mēs abas izmantojam kopā, lai pieņemtu pokerā ienesīgas lēmumus un nepieļautu kļūdas, ja pieļautu mazāk kļūdas. Paldies, ka klausījāties, ceru, ka jums patika, uz tikšanos!